Sveiki visiem! Šodien mums atkal ir Pumaisiks, un kā redzat, mēs sāksim spēlēt tūlīt Mount & Blade. Īsti tīrais Mount & Blade tas nav, bet man ieteica viens lietotājs ar segvārdu Heroes vai kaut kas tāds uz to pusi. Atvainojos, ja nepareizi izteica, bet šajā modpakā bija visādi uzlabojumi, piemēram, kā ieroču modi, vairāk ieroču izvēle, savādāks dizains bruņām un kopumā mapēja dizains un tā tālāk vēl daudz vairāku iespēju un vēl daudz sīkas detaļas. Nu ko, domāju, sāksim. Kirsimies, vērsim vai bullim pie ragiem, tas nav svarīgi, bet kirsimies pie ragiem un sāksim jau veidot savu varoni. Jā, varoni, tā. Te mums tāda biogrāfija izvēlās, parādās izvēlās, tā, mēs būsim vīrietis, jā, mūsu tēvs bija. Nu, pieņemsim, ka viņš bija tas tirgonis vai kaut kā tā stopus. Tā, es savus jaunības gadus pavadīju. Craftsman page, an acolyte. Es domāju uz Street Urchin, ja es domāju, kas tas, ja tas ir tas, ko es domāju, tad Thug Life būs kaut kas tāds, vismaz kaut kas topas. Pēc tam es kļuvu par gladiatoru, o jā. Un jā, personal revenge, tā. Šeit mēs neko nemainīsim, izvēlēsimies starting regionu citam. Tā. Es nezinu kādu. Sarnits Lutāna, es domāju, es... Nu jā, Sarnits, nu, īsti nav svarīgi, tā. Labi, labi, tur nav jēgas, ko lasīt, tur vienkārši teksts, tā. Mūsu sauks Spartaks. Spartakus. Kā nekā gladiators un tā tālāk. Tālāk mēs domāju sāksim ar to, ka izvēlēsimies visus tos skillus un atribūtus tā. Sākumā domājam vienu punktu šeit un pārēju divus uz strange un agility. Šis dod tas, ka pievieno man vienu punktu priekš skillpointiem, strange un kā spēks un agilities ir tas, ka es ātrāk skraidu. Tā. Te es domāju Iron Flash, jeb dzīvības hit points, tas mums ļoti nodarbojas, Power Strike. Tas ar Meal Damage, jeb ar zobenu, stiprāk stitīsim. Tālāk. Tālāk. Surgery Wound Treatment, es domāju, kad mēs tiksim ievainot, nu, piemēram, uz tur 500 dzīves, mums ātrāk viņi rekoverosies uz 100. Tālāk, mums vēl divi punkti palika, un es domāju, ka... Tā, Horde Charger Shield. Nu, labi, liksim viņus uz Trainer. Jā. Lai varētu ātrāk uzkačāt savu armiju vai savu grupu, un te es domāju, mēs... Visu uzliksim uz 100 weapons. Tā, mēs te tādi izskatāmies ar zobentiņu. Tā. Bārziņu noteikti vajag. Opa. Krāsu nevar pamainīt. Labi. Un... Nē, šitā kaut kāds jocīgs. Opa. Tāds tīri neko. Age... Nebūsim jau sirmi, būsim tiešām jauni. Hair color būs mēs tādi tumši. Tumši. Nu šeit domāju, neko nemainīsim, lai stāv kā ir. Neizkropļosim. Tā mēs esam Sharis, however you wake before dawn and you are eager to explore your surroundings. You enter out into the streets which are still deserted. All of a sudden you hear sounds that stands as the hairs of your neck and on end, the rasp of blade sliding from its scabbard. Nu ko, kas tas varētu nozīmēt, es nezinu.
Un tā. Opā, mēs varam ar nažīšiem mātāties, un mums ir zobentiņš. Tā, ko mēs tad darīsim? Upā. Paga tā. Vajag mouse to controls, tā. General options. Kur te var pamainīt mouse to sensitivity? Ārē, kur ir? Tas viņš tāds mums. Mums te bandīts uzbruk, vai kaut kas tās tāds? Mēs cīnamies, mēs tik Spartaku, mēs esam Spartaks. Ah, tu... O, ir, ir. Nevar paņemt viņa šildu. Ieroci var, bet šildu nevar. Bet ar nazīs jau pamētāsimies. Kas tu tāds? Ar vēl rētu vēlām gudus. Tā es domāju, no jēgas lasīt, viņš tur pateica, vai tu esi labi, tur kaut ko par bandītiem pateica, ka ielās viņi tur ir. Viņš piedāvā mums izglābdu brāli, es nedaudz biju paspēlējis. Lai iejustos slomā un visiem nezaudētu, bet nu, diez vai nezaudēt, tas būs iespējams. Tā, tab, lai līvotu. Mums tagad ir jāsavāc 5 cilvēki. 5 cilvēki, tā. Mēs ar kājām skraidam. Oko. Ā, bandīti jau, tā. Opa, uz kamieļa. Ā, mums vajag Requires Riding 3. Varētu uz kamieļa pabraukāt. Tā, mums ir sālis un zivtiņa. Zivtiņas, tā. Aizskriesim, paskraidīsim pa dzeravņām un savāksim 5 cilvēkus. Lai varētu tur doties kaut kur tālāk. Vismaz viņš mums paprasīja savākt. No quest taken a 10 tournament in Ravandin. Ravandin. Kur tas mums ir? Mums atsūtīja vēstuli Veliki kņās Jarogliek. In the town Ravandin. Kur tas ir? Ai, jēziņās. Jēziņās, cik tas tālu. Nē, paldies. A, kaut gan cik. 14 dienas. Nu, varbūt. Tā, kur mēs esam? Ko mēs te darām? Mēs uz kurieni bijām aizgājuši. Ko? Kā mēs te tikām pie velna? Labi, mēs ātri skrēdām, tas ir labi. Tā, mēs tur bijām, skriesim tālāk. Uz nāk bandīti. Bandīti skrien. Pakaļ, bet mēs viņi kaut ko apstājās, saprata, ai nav jēgas. Te vēl bandīti? Ak, dieviņās, cik te bandītu? Fū. Paspējām savākt, cik mums tur cilvēciņi jau ir 5. Look you for you, you called me in good mood. Give us all your coin and I might just lose your life. Oh, jēziņās, 5 pret 50. Jūs varat to iedomāties? Man citu izvaļu nav, es labāk. Labi, mēģināsim cīnīties. Nu, es nezinu, vai mums tas sanāks vai ne, bet vai nu kā. Ev. Ak, jēziņās. Kāda tur, kāds tur legions skrien pret mums? Pret mums 5 cilvēkiem. Klausās, visi stājās ierindā. Tā. Mums tas ir jāizdara. Viņi nemāk kauties, viņam nav ieroču. Rekur kādi mums smuki ieroši. Pat uzasināt tādi. Mēs viņus vienkārši varēsim tik galā. Mēs to varam. Vai mēs viņi, mums tas ir jāizdara ar jebkādu cenu. Sapratāt, puši? Es iešu pa izlūkot. Ak, jēziņās. Puši, jūs tas tādi man tur jāizskrien uz stolti. Labi. Es pastīšos. Ak, dieviņās, man pat kaut kā roka neceļās iet pretī tādam baram. Neko man naziste ir. Ņēmat maitas! Ejiet prom! Ak, jēziņās! Kā, kas pie velna te notiek? Ak, Dievs, tas ir tas, ka esmu
uzliku segvārdu uz partiks, tas nenozīmē, ka uz manis te jāiet uzreiz 50 purniem. Mani ielanca. Ak, jēziņās. Jēziņ. Šis mods diezgan hardkors, bet tas pievienā tikai savu interesi pie šī, lai viņu spēlētu. Es nezinu, es tik... Ko tādu es no parastā varbanda neatceros, ka tur tik traki būtu, un kā jau minēju, tad ir daudz vairākas iespējas, tur vēl skraidīja kādi pieci tie pārtīji ar bandītiem. Man diezgan hardkors tur bija, man... Ak, dievs! Es nokritu tā dramatiski. Tā. Mums 5 bija un visi 5 ievainoti un es 16 nogalināju. 16. Nu kā? Mani paņēma gūstā. Un mēs uzreiz aizbēgam. Mēs atkal esam... Mūsu partijas atkal ir viens pats. Nu jēziņās. Ak, jēziņi! Cik te daudz bandītu? Uzreiz 5 cilvēki, tas vismaz priecē manus acis. Dosimies atpakaļ. Tik hardkori jau pašā sākumā. Pats Pour, kad taisīju Let's Play, tik hardkori nebija. Tur tikai viena epizodē paša no paša sākuma mums tur iedeva pa bunžām. Bet nu jā, tagad dosimies atpakaļ uz tavernu. Kāpēc viņš no manis baidās? Kāpēc viņš aizbēga atpakaļ? Jo viņš keistu un tā mums tur par agru. Mēs tagad domā aiziesim uz tavernu. Parunāsim ar to vecīti. Tā. Tomsmen. Jāzi tibanal savalhā. Camp follower, ransom broker, traveler. A kur tas čalīts? Tas ir to arī? Tā, mums tagad ir jāiet medīt bandīti. Ar 5 cilvēkiem atkal uzskries 50 purni, tas nav... Tas nav nekas... Es pat nezinu, kā lai pasaka. Tas nav nekas normāls. Tā. Nu, kur lai mēs tagad tos bandīti... re, kur ir tie bandīti? 4? Es viņam... te pasakiet, kur ir jūsu tie... Man vairs mēla un pēc tā iepriekš es jau projām no šoka nevaru tikt galā. Au, kā gan nē, skrienam. Ko te... Everyone charge. Vēl mūzika tāda fonā pielika, te tas ir labi, nevis es laiku Mountain Blade kaut kāds themes. Tāda mūzika tun. Man patīk personīgi, bet mums dzīves vēl nav rekovarojošās līdz 100. Tāpēc varētu būt dažas problēmas. Un tā. Viņi tur tikai 4 pret 4 mani var atskaitīt. Ai, kaut gan ko es tur skatīšos, kā mani cilvēki mirst. Viņi tik vēl nav apmācīti. Pirmo reizi zobenu rokās tur. Ew! Ir. Maloči, puiši. Maloči. Šodien katram pā... Pat te jūs tasītē, jūs te karābi esat. Ej, spare me, spare my life, let me go, and I will go far away from here, and learn and honest trade, and you will never hear me of me again. I will spare your life, but in exchange I want information. Hater your honor, mates, kidnappage the brother, blablabla, man jau apnika tā. Mēs varam uzkačāt. Te tā arī savādāki vārdi šajā modā. Tāpēc nezinu, kur ir ārčeri un kas ir labi paņemsim šojāšas ārčeris. Ohoho, tā 10 pērkam, šitos liekam te. 15, 22, šo liekam šeit. Čipit nav kraket stāfu mēs paņemsim un visu pārējo mēs ieliksim somā. Somā. Tagad mums jāiet meklēt, viņš pateica, kur ir bandit lair. Au, nav saudīt, tā, re, kur ir.
Tagad mēs arī dosimies turien. Ak, Dievs, es nezinu. Viņa šai frakcijai, es nezinu, karot vūju vēl tālu jāiet. No sākuma jātiek pašā savā zemē ar bandītiem, kas te skraida un nezinu. Nezinu, mani 50 cilvēki, pret, nu es, ne, es, vēl, es nevaru, es laikam ilgu laiku nātieši no šāda šoka, ka, ev, viņi paši par sevi mani neklausa, jūs ko? Galīgi jau? Tā, mēs varam uškačāt. Strange'u, lootingā, protams, naudu mums vajadzēs, un 100 weapons, nu vēl archery. A, kaut gan ne, man kāds archery, ja mums ir throwing, tie nazīši, nu labi. Mums ir stāvs, mēs būsim avatārs, es būšu, Spartax būs avatārs. Kium, labi. Nazīši. Vēl ūdens tāds. Kalnā jāskrien, nu gan jūs izvēlējāties labāko eju. Tur no aizmugures jūs tiekat ar tiem galā. Viens, ko? Vai, nā, čirpu. Evu, mīgs pēdiņi. Evu, ko tu dari? Kas jums? Tur viens nāk. Kādā nafiga veidā? Šaudās visapkārt ieziņā. Nu gan viņiem te bāze. Fu! Tu tas bija? Es aiziešu tikšu ar to galā. Mums viens tikai lokšā vēlis, un tas gandrīz pa mani iemauca. Ak, tu viņš man iecirta. Gaļas gabalu nocirta. Nē, puiši, es pats tikšu galā. Paldies. Tā. Thank you. Thank you, sir, for rescuing me from these fiends. Did my brother in charge put you onto their track? Jā, jā, jā. Es tevi izglābu. Opa! Opa! Pa! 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 Oho! Ho! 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 Oho! Ho! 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 Nu tūlīt mēs greedy, greedy fucks. Tā. Šito mēs visu ņemam. Te bez jautājumiem 26. 28. Šie ir daudz labāks nekā kas mums bija. Zobenis savāksim. Un vēl apģērbiņu savāksim. Tā čībiņas 10, 10 labi. Tagad mums jāizskrien atpakaļ. Pie tā ananās. Opa, varam upgrade'ot. Lai būtu divi lokšāvēji un divi cīnītāji. Taisīsim gladiātors. Un iesim karot ar Romu. Bet, nu, Romas te nav. Un karosim, nezinu, uj, kuras taisskrien, kaut kur netur. Tur, kur vajag, man vajag uz šarīs. Šarīs. Kāda dziesma bija ar tādu vārdu vai piedziedājumu, tur kaut kas šārīs, es veca dziesma, es neatceros. Man visu laiku, kad es eju garām šai pilsētai un ieraugu uzreiz tā dziesma nāk galvā. Ok, no sākuma aiziesim uz mārketu. Un vienu lietu esmu izpētījis, ka ja pārdot, es nezinu, tur drēbes, piemēram, rekurs 6 sell price, tas ir pie ieročiem. Šeit tas ir tas pats 6, tāpēc vienalga, kur tu pārdod visu to. Un es pārdodu tikai tur, kur ir vairāk. Naudas, lai pēc tam tur nav jāčikrējās. Pork chicken, visu šito mēs atstāsim. Mums tas noderēs pārdod diezgan nebūtu. Nav jēgas pārdod, tagad aiziesim uz tavu un parunāsim ar... Opā, šeit turtaments pat ir. Turnīrs. Domāju, piedalīsimies arī vēl turnīrā, bet no sākuma izpildīsim, ko viņš tur grib no mums naudu. Mēs saņēmām. Ai, jēziņās, es netaisos neko tādu lasīt, bet te mums ir kaut kas pilsētā bandītu, kaut kāds kartelis vai banda. Tagad mēs viņus mēģināsim atmaskot.
Man tā sajūta, ka tu esi... Jā, Luther! Ar vienu tikām galā, kas tur jums apakšā notiek? Ā, jēziņās, tur pat sargs piedalās. Sarindalhakjā. Nu, gan jums te. Ak, Dievs! Mūsējos vienkārši moči jārā. Jau, tu mēsls. Manu kilu nozegi. Tu parādīšu. Mēsls tāds. Mēsls, nu. Opa, labi, tagad tevi liksim mierā. Atkal mozaga killu. Nu, tevi rāmen vecīt. Ej prom. Mans kills. Vecīt, tu frageris esi man uz fragu zods. Tu vispār zini, kas tāds esmu, a? Jā. Tagad, nu. Klausies. Jā, visi bandīti aizbēga, mēs tagad mums iedos 10 000 un vēl pilsētu kādu. Let every villain learn to fear the name Spartacus. Yes, yes, no, couple my boys, tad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 . Tā. Viss. Tagad mēs dosimies, domājam, uz turnīru. Nē, arēnā es negribu. Lai viņi tur cīnās, puiši, bet man vajag uz turnīru. Edit tournament design. Tā, tas nav tas, kas mums aidzīgs. Change tournament options. Šeit random. Tā, nevajag man randomizēt equipment, es domāju. Lance and shield. Tā. One hand and... Ouhuhuhu. Nē. Tā. Es domāju, tā būs daudz labāks, lai mums ir uzlabotas armors un ieroči un būtu one hand and shield. Ja kas var pamainīt? Nu ko, sākas turnīra pirmais raunds, ja ieziņās, kāda te gaļa jau pašā sākumā notiek? Ok, ieziņās. Katrs par sevi ieziņ. O, es jau vienu izslēdzu. Ak, maili. Ā! Ev! Ev! Maita. What the fuck? Kas tas bija? Nē. Mums vajag turnīrā tabulā pirmajam būt, tāpēc es domāju, mēs nedaudz laiku patērēsim un pastīsimies, kas te notiek. Mēs varam tā pastīties, kā te cīnās. Lai katram, kas izdzīvojas, nebūtu pa 5, pa 3 punkti. Mēs dabujām vienu punktu, un tas arī labi priekš sākuma. Jo mēs vēl neko īpaši nemākam. Mūsu izslēdza ir atslēdza. Un... Es nezinu, cik viņi ilgi te vēl skraidīs. Captain Richard of Ahan Keistel. Jā, diezgan interesants mods, kā te nav tur parasti vienkārši tur... Tas vod. Kāds algotnis, viens algotnis, divi, bet rakur kā redzam Captain Richard, Captain Sylvester, Sultan Hakim, tas ir karalis, un nu tādi visādi. Mēs galīgi iesūkājam. Bet nu mēs turpināsim cīnīties. Vai arī par kādu cenu mums būs, nezinu, kāpēc mums. Ja es izvēlējos uzlabotu āru. What? Tā tagad jāstāst no visām pusēm, lai nebūtu tā kā iepriekš. Mēs? What? Ko? Izskrēja sienā, mums tagad ir... Ew! Fragu zaglis!
tagad neuzskries. Nu jā, tā arī domāju. Bet ceram savu šito, nu, šito pieliksim pie vietas. Opā, vēl viens ir. Jā, diezgan hardcore. Hardcore mods, es no sākuma vispār tur pirmajās 10 minūtēs domāju, nav jēgas spēlēt, tiks visur pazaudēšu. Bet tad jau paspēlēju, jo mani ierāva iekšā vienkārši tāda atkarība, kādu es labu laiku nav bijis. Zinu, kā atrodi spēli, kādu foršu, un tad vienkārši tāds, kā, nu nevis bads, bet es gribu viņu spēlēt un spēlēt. Man vismaz tā ir bieži ar daudzām spēlēm, bet nu pēdējā laikā tā nav bijis diži. Un te mums ar luku pat šaudās. Mēs arī varētu paņemt zirgu, bet ar man ar viņu man nav diez ko vērtīs. Labāk rekur šitā tos zirgus. Atslāni. Jā, diezgan viņiem tur vienkārši ar tiem zirgiem skraidi apkārt un fragus vāca kaut gan rekur, kā mēs uz kājām 6 punktus dabējām rekur Spartakus. Tiks piežam kontainu un turpinam cīnīties, turpinam cīnīties. Ai, jēziņās. O, nu tu nepareizējās rokās tiki. Nā, tas ir manējais. Ak, Dievs, visi skraidi kaut ko darim. Nā, čirpa. Tu mēslus mētāsies. Nu. Fragu uz zogu. Atkal vēl viens fragus nozaga. Da kas jums te ir? Ā, kas tas bija? Kas tas bija? Tu tas bija? Viu. Viu. O, tā ir daudz realistiskāk. Mūs tik izslēdza, ja? Tā, mēs ejam trešajā vietā. Vai tas ir round 3 rankings, ā? Tā mēs ejam otrajā vietā. Diezgan neslikti priekš tieši sākuma iesācēja. Mēs vēl neko neesam attīstījušies, nemākam. Ā, un es vēl vienu feature vēl esmu pamanījis pastaties. Parastajā varabundā tā nevar. Man liekas. Opa! Ak, dievi! Au! Kas notiek tik? Ā! Ev! Ev, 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 ev! Ev! Ak, die! Tā, mēs jau esam trešajā vietā. Nu, diezgan, nu tā, škjobīgi iet mums pirmī tielens un nav ne... Es jau domāju, man atkal kaut kas ir. Nā, čupu! Nu, come at me! Jā, tie stopšāvēji diezgan pretīgi dažu brīdi. Tas manējs bija. Ev, tu stopšāvēji ar kaut kādu trumietu steigā. Ak, Dievs, viņi te divi. Domāju, no sākuma ar šito tiksim. Paši problēma nav. Galvenais viņus... barā. Viņi nedrīkst būt barā savādāk, vienkārši nomīcīs. Tā. Tā, reku, palika viens. Divi zili jau, tas slikti tagad vienu zilo vienkārši vajadzētu nosist. Jo, tad viņi mani nomīdīs vienkārši. Nu, manā vietā izdarīja darbu. Tik kaut kas ar stopu šaudās. Ā, rekur. Un es domāju, kas ar stopu šaudās. Un jā, atkal dabajām 6 punktus. 6 punkti, jā. Mēs atkal ejam pirmajā vietā, jā, pirmajā vietā, es nezinu, vai mēs pirmīt gājām pirmajā vietā, bet tagad mēs tiešām ejam, nezinu, vai uz ilgu laiku, vai arī tikai uz šo raundu, bet vai nu kā, es ceru, ka dabūsim, vismaz tiksim top trīniekā. Jo te ar tādiem gājieniem es ceru, ka nepaliksim bez nekā.
tu mēsos? Te šaudās bultas. Kā te tik nav? Opā, stops. Man kaut kas iešāva. Ah, o, fragiri, fragiri. Opā, kā es jau minēju, divi no viena tīma. Trīs! Opā, jau nu viens tikai palika no viena tīma. Cik mums ilgi viņš tā jāsit būs? Tā, palika kaut kāds čalīts. Mūsējais. Jā, mūsējais. Mēs tā, mums tagad šajā raundā un opā, dabujām. Tā, ko mēs dabujām? 600 denārus, neslikti priekšsākuma, pieredzīti. Un atpazīstamību un vēl kopumā vīnu. Vīns tas diezgan nav nekas slikts, bet nu, mēs viņu varam pārdot. Mēs varam pārdosim un to mēs arī izdarīsim. 400 lieki denāri. Un tā, mums ir 3000. Tagad mēs varam aiziet uz tavernu un nopirkt kādu algotni, lai būtu daudz labāk priekš mūsu. Es nezinu, tā drošības, lai neuzskrien tā kā pirmo reizi 5 pret 50 bandītiem. Īpaši te nav ko pirkt, es domāju, šos nopirksim. Viņi diezgan dārgi nav. Un jā. Un viņš tur kaut ko pastāstīja, ka viņam tur Karlis iedeva pa bieti, jo viņi tur taisīja. Nu, kas pirmīt mēs ielās kāvāmies ar tiem bandītiem, viņam tas nepatika un viņam tur teica, lai viņš pazūd no pilsētas. Un tā, kopumā mēs esam šajā epizodē daudz ko esam izdarījuši. Domāju, šīs nots mēs arī šodien beigsim. Tagad mēs iegājām pilī, kur ir visi karaļi. No turtamenta tagad atpūšās. Re, kur tusē. Kaut kas viņam tur iekšā ir. Labi, domājuši. Visiem čau. Visiem čau.